Sveiciens dzīvnieku un ķepu sirds draugiem! Šodien ķepu komanda dosies noskaidrot, ko nozīmē pagaidu mājas kaķiem un ar ko tās atšķiras no patversmes. Iepazīsimies ar lielāko kaķu šķirni Maine Cooniem un uzzināsim, kā mūziķis Uģis Miezītis ar savulaik no patversmes paņemto suni Regīnu kaimiņu mājā ķēra zagļus. Kamēr sniegs kūst lēni, pūkains pavasaris jau atnācis Latvijas dabas muzejā. Tur var apskatīt un tuvāk iepazīties ar visdažādākajiem mīļdzīvnieciņiem. Pirmkārt jau trušiem, kas var būt ļoti dažādās krāsās un sasniegt iespaidīgus izmērus. Būs arī jūras cūciņas, pelītes, žurciņas, kāmīši, šinšilas un burunduki. Mīļdzīvnieku izstādē darbosies trušu skola, kurā garauši apgūs lekšanu pāri barjerām un trušu skriešanas sacensības. Bet tiem, kas ir draugos ar seskiem, uz muzeju jādodas tieši šodien un rīt. Tad klātienē varēs iepazīties ar šiem hiperaktīvajiem un ziņkārīgajiem dzīvnieciņiem. Līdz mūsu ausīm nonāca stāsts, kas risinājies tepat Latvijā. Kādam saimniekam esot bijis ļoti liels kaķis, kas mēdzis plēst kaimiņu trušus un vistas. Arī kaimiņš, kad bijis kunga prātā, dabūjis ciest. Šajā konfliktā esot saukt pat policija. Un kaķis Mils Runcis esot arestēts. Vai tā bija vai ne? Nu, to mēs tagad nevaram noskaidrot. Tomēr šis stāsts mūs pamudināja meklēt lielākos kaķu šķirnes pārstāvis Maine Coons. Un noskaidrot, kāda tie ir patiesībā. Maine Coons sauc arī par menas jenotveidīgajiem kaķiem. Šai šķirnei pasaulē ir liela popularitāte, un tie tiek uzskatīti par lielākajiem mājas kaķiem. Viena runča svars var sasniegt pat 15 kilogramus. Pirmās liecības ir kopš 19. Gadsimta beigām. 1864. Gadā Amerikā, Menas štatā, no kurienes arī ir šīs šķirnes viena daļa nosaukuma, lauksaimniecības izstādē tika izstādīti ļoti liela izmēra dzīvnieki. Maine Coon jeb menas jenotveidīgo iespaidīgais izmērs un teicamie mednieki instinkti Amerikas fermeriem palīdzēja tikt galā ar sauveļas trušiem un žurkām, kas nodarīja lielus postījumus ražai. Lai gan viena no leģendām stāsta, ka šie kaķi ir sauveļas kaķa un jenota mīlas sakara rezultāts, tā nav taisnība. Par to, kā Maine Coona priekšteči nokļuvuši Amerikā, arī ir ļoti dažādas leģendas. Marija Antonete, jūtot to, kad, teiksim tā, pirms Franču revolūcijas, jūtot to, ka nebūs labi, viņa savu iedzību, tā skaitā savus iemīļotos kaķus, sūtīja ar kuģi pāri okeānam uz Ameriku. Diemžēl pat viņa izbēgt nevarēja, bet šie dzīvnieki tā kā pārceļoja. Tā, ņemot vērā to, ka šie dzīvnieki bija ļoti liela izmēra, tad nokļūstot brīvībā ASV, viņi vienkārši sāka pāroties ar turienes vietējiem mājas dzīvniekiem, tādējādi izveidojot šo milzīgo kaķu šķirni. Visticamāk, ka Maine Coon senči bijuši persieši vai Norvēģijas meža kaķi, kas tiešām atceļojuši no Eiropas, kurus krustojot ar Amerikas izspalvainajiem kaķiem, audzētāji izveidojuši Maine Coons. Ar izmēriem ir tā, ka raksturīgākais, teiksim, kaķenēm ir sākot no 5 kilogramiem. Maksimums nav ierobežots nekādā veidā. Savukārt runčiem tas minimums, kas liecina, ir kaut kā 8 kg aptuveni. Krāsu variācijas ir visdažādākās, izņemot tās, kas radītas mākslīgi. Lilā vai šokolādes krāsas Maine Cooni nemēdz būt. Toties var būt vienkrāsaini, divkrāsaini ar dažādu kažoka zīmējumu un pat marmora krāsā. Konkrēti šī te kaķinīte ir bruņurupuču krāsas ar baltu. Viņai ir pāris baltu pleķīši. Šiem kaķiem noteikti jāmāca, ka bez saimnieka šajā pasaulē dzīvo arī citi cilvēki. Mēs iesakām aicināt ciemiņus, mājās, radiniekus un šo te kaķi jau sākot ar mazu vecumu dot pa rokām, tā teikt, lai viņu mīļo, lai viņu glauda, lai dzīvnieks saprastu to, ka sveši cilvēki pieskājienas tas nav nekas ļauns. Ziniet, ar viņu var sarunāties kā ar cilvēku. Načurp, sēdies, tagad runā čukstus. Viņš arī to māk. Principā runāju kā ar cilvēku, kā ar dēlu. Viņš dzīvo pēc ģimenes noteikumiem un visu saprot.
Meinkūni var dzīvot gan dzīvoklī, gan privātmājā. Tomēr jāņem vērā, ka meinkūns nekad nedrīkst dzīvot kā ielas kaķis, tad viņš tiešām var kļūt agresīvs. Tāpēc viņam vajadzīga saimnieka uzmanība un mīlestība. Ja jūs esat biznesā no rīta līdz vakaram, tad meinkūns noteikti nebūs pareizā izvēle. Man šie šķirni patika tāpēc, ka visas 24 stundas dzīvnieks tevi novēro. Viņš, piemēram, skatījās, kā mēs ejam uz tualeti un centās to atkārtot. Es iegāju vannas istabā un skatos, mans kaķis sēž bidē. Es pat nobijos, domāju, ka kāds svešs cilvēks. Tagad gan viņš ir izaudzis un vairs tur nevar ietilpt. Ļoti mīļš, viņš skatās, kāds saimniekam noskaņojums. Ja saimnieks šodien grib kaķi pamīļot, tad viņš būs līdzās saimniekam. Ja saimnieks ir satraucies vai noguris, viņš sēdēs un gaidīs, kamēr saimnieks pasauks ar žestu vai balsi. Brīžiem cilvēkiem ir priekšstats, ka šis dzīvnieks ir ļoti nikns, ir pateicoties tieši šeit purna izteiksmē. Šīs te izteiktās vaigo kauli, izteiktie mandeļu veidi, piemiegtās nedaudz acis, šie te saucamie ūsu spilventiņi izteiktie, kas rada tādu draudīgu izskatu, plus vēl teiksim, liela ausis tiem dzīvniekiem, kas ir pušķīši. Šīs te padziļinātās acis, man šķiet, ir tas pats raksturīgākais, kas rada to tādu dusmīgu dzīvnieku iespaidu. Tas, ka dzīvnieki, teiksim, stresa situācijās rīkojās dažādi, tas, protams, ir atkarīgs pirmām kārtām no gēniem, otrām kārtām atkarīgs ir no audzināšanas. Meklēt mājas pazudušiem, noklīdušiem un atstātiem dzīvniekiem ir raidījuma ķepus sirds galvenā lieta. Par to mēs stāvam un krītam. Tāpēc ir liels prieks, ka mums šajā darbā palīdz arī citu profesiju pārstāvi. Šoreiz aktieris Vilis Daudziņš. Patversmes dzīvnieku draugs suņi Vili sagaida ar skaļām rejām. Bet izskatās, ka Vilis veiksmīgi prot uzrunāt ne tikai cilvēkus, bet arī suņus. Tas nu gan ir viens interesants. Tā ir Lotiņa. Viņa no līdžiem mums atnāca. Ļoti pozitīva tāda, priecīga aktīvista. Man tā dzīve vairāk ir bijusi tāda, ka kaķi bijuši mājā. Rubiks bija kaķis un princis. Kaķi man ļoti patīk, bet vienmēr bija gribējies suni. Bet nu, tāda dzīvoklis maziņš un nav jau kur ar to suni dzīvoties. Un tā, nu esmu nodzīvojis bez suņa, bet nu, patīk man viņi ļoti. Šitā jau pilnīgi karaliska ir tāda laika, tiešām laika. Nu, varbūt drusciņ kāds tur kaut ko ir, ne? Garām noskrējis ar citiem gēniem, bet vispār jau laika. Kļūt par aizbildi nozīmē palīdzēt meklēt jaunas mājas, apciemot patversmē un izvest pastaigā. Vils izvēlējās kļūt par aizbildni straujai suņu meitenei Raidai. Spēcīgs suns. Tā suņa uzticēšanās cilvēkam ir pilnīgi bezgalīga. Pilnīgi nemaz neinteresē, vai tas cilvēks ir pēdējais mūdzis attiecībā pret citiem cilvēkiem, vai viņš tur kaut ko ir nokrāpis, vai kas ar viņu ir bijis. Bet tad, kad tu pārnāc mājās, tevi mūžīgi sagaida priecīgs suns. Tāds, kurš ir laimīgs par to, ka tu esi atnācis. Šovasar mums pieklīd laika. Lūk, jā, tieši tik liela. Tieši tik liela kā Raida, tāda laika. Kā vēlāk noskaidrojām, tā bija Karēlijas laika, ruda, ļoti skaista, nosaucām par lapsu. Mūsu lauku mājā, bet mēs tur nedzīvojam, tā mums ir kā vasarnīca. Un tāpēc ņemt to suni tagad ziemā uz Rīgu, es dzīvoju vienīgā asfaltā, es nevarētu, nu, tas vienkārši nav iespējams. Un atradām, jā, vienus saimniekus, kas bija mieru to mūsu lapsu ņemt. Un tagad lapsa dzīvo tur netālu no ogres vienā pagalmā. Esot izrakusi visas dālijas un milzīgas bedres sataisies, jo suns tiešām bija ļoti tāds enerģisks un ļoti jauks. Es pēc tam ilgi domāju par to suni. Es domāju, varbūt es nepareizi izdarīju, kādēļ viņu, jo varbūt viņš kaut kā... Varbūt tas bija kaut kāds īpašs nodoms, kādēļ tas suns bija atnācis pie manis. Visticamāk, suns atnāca tieši tāpēc, lai viņam palīdzētu atrast jaunos saimniekus. Vienam sunim Daudziņu ģimene mājas jau ir atradusi. Varbūt izdosies palīdzēt arī Raidai. Šis man šķiet ir īsts medību suns meitene, jauna. Es laikam, ja nekļūdīšos 8 mēneši, visu vēl var iemācīt, ļoti ziņkārīga.
Un kā redzams, arī tāda ļoti mierīga sunenīte. Šis suns gribēs, kā ar viņu skrien, kā ar viņu iet, kā ar viņu viskaut kur nokļūst. Viņš noteikti ietu visur līdz, pilnīgi visur līdz savam saimniekam. Jā, tas ir tāds suns, kurš mīl dabu. Mani sauc Vilis Daudziņš, un suni sauc Raida ar ķepu uz sirds. Savas īstās mājas vajadzīgas arī šim runcim. Vārdā – Busiks. Viņam ir 5 gadi, mīļš un kārtīgs kastrēts kaķis. Patversmes darbinieki teica, ka Busiks varētu būt meinkūna un persijas kaķa jauktenis. Omulīgs – patīk spēlēties. Saimnieku rokās sēdēs kaut visu dienu. Pagaidu māju kaķim! Ko tas īsti nozīmē? Vai paņemot minci uz kādu laiku, beigās nesanāk tā, ka viņš paliek pie jums dzīvot pastāvīgi? To noskaidrosim pie Sandras Vilciņas, kuras pagaidu mājās kaķi dzīvo gandrīz katrā istabā. Divi pašas minči un vesels 10 uz ielas izmestu vai klaiņojošu kaķu. Tāda šobrīd ir Sandras pagaidu māju bilance. Pats vārds pagaidu jau saka priekšā, ka kaķis tur dzīvo līdz tam brīdim, kad ir sadakterēts, aprūpēts un viņam atrasts jauns saimnieks. Es izlasīju internetā lūgumu, kad vienam kaķim pilsētas centrā, kurš ir pieklīts kafejnīcā, viņam vajadzētu pagaidu mājas. Un tobrīd tās pagaidu mājas, ko viņam piedāvāja, bija brīvas, laikam pēc kaut kādas dienas. Un tad es tā teicu, ka okay, labi, vienu dienu es varu. Tā kā. Un tad viņš atbrauc pie mums un pēc tās dienas jau es tā kā sapratu, ka lai jau viņš paliek taisa pagaidu mājās. Pagājušajā gadā Sandra pie sevis izmitinājusi un jaunas mājas atradusi 26 kaķiem, šogad jau 9. Sandra tic, ka sava kārta sagaidīt saimnieku pienāks arī šim pelēkajam majestātiskajam nopietna izmēra runcim. Pelēkajam ir 5 gadi. Pagājušo gadu viņš sāk apciemot netālo kaķu koloniju. Tur viņa interesi saistīja viena mežonīga kaķenīte. Lai dabūtu savu sirdsdāmu, viņš sakāvās ar citiem runčiem tik tālu, ka bija jāved pie daktera. Tad pie reizes pelēkais tika kastrēts. Kaķis laikam ņēma ļaunā un pazuda uz 2 mēnešiem. Tad atkal atgriezās un sāka piestaigāt arvien biežāk un biežāk. Un ziemā palika pavisam. Šim mīļajam runcim būtu vajadzīgas mājas, kur, kad gribas, var pastaigāt ārā. 12 kaķu barošana, ārstēšana un higiēna Sandrai aizņem apmēram 2 stundas no rīta un tikpat vakarā. Pišķi aizņem laiku, jā, bet atkal no otras puses, kad tu redzi, kad no tā mozā slimo kamūliņa izaug viens poršs un skaists un žiparīgs kaķēns, un tad jau tas gandarījums ir stipri lielāks nekā tās pūles, kas tur ir jāiegulda. Es gadrīt tā īpaši nepopularizēju to, kad es to daru un nezinu, kāpēc būtu pieļaujot, kad ir jau arī cilvēki, kas to varētu nesaprast un uzskatīt mani par traku kaķu veceni. Sadakterēt un pabarot tik daudz kaķu nav lēti, tāpēc palīdz domu biedri dažādos sociālajos tīklos, kas ziedo naudu, arī organizācijas Dzīvnieku SOS un Tuti. Neatkarīgi no tā, cik ilgi kaķis dzīvo pagaidu mājā, viņš tāpat ar laiku tiek iemīlēts kā savējais. Es vienmēr sev mierinu ar domu, ka, ja es viņu tagad atdošu, es varēšu palīdzēt vēl kādam, jo visus es tāpat paturēt nevaru. Pašai bija tas stereotips agrāk, ka nevar dot pagaidu mājas, jo viņi visi noteikti tepat paliks. Ja? Bet, ja tās mājas var atrast, un okay, es nevaru izglābt visus, bet, ja es varu izglābt kaut dažus un iekārtot, tas taču ir dievam tīkams darbs. Arī šai kaķu ģimenītei vajadzīgas mājas. Kaķenīte ar 2 kaķu puikām un 1 meitenīte lielajā augstumā izglābta no daudz dzīvokļu mājas pagraba, kur viņus gaidīja nosalšana. Tagad visi, gan mamma, gan bērni, izērstēti un marta beigās būs gatavi doties uz jaunajām mājām.